Aiziet. Ir. Visi ir atpakaļ zālē. Tā, čau visiem! Čau! Izsaucamies, kas mēs esam un kas mēs neesam. Andīna. Ir. Grēta. Ir. Tagad jaunie. Sāra. Estere. Nav vēl. Elza. Ul. Es esmu Megija Upesjauzupa. Esmu studente, dejotāja, horeogrāfe, deju studijas vadītāja. Atvēru 2 gadus atpakaļ 20 gadu vecumā. Man ir 22 gadi. Paskatīsimies, kā jums šodien iet. Iesildamies, taisam vienu lielu apli ovālu pa visu zāli. Mēs nosvinējām tagad vasarā 2 gadu dzimšanas dienu deju studijai Stārmiks. Un es nesapratu, kas notika. Man bija vairākas dienas jāapdomā, vai tiešām man 2 gadus jau ir deju studija un kā es to vispār izdarīju. Un tagad uz to atskatoties ir tāds neliels šoks par to, ka es 20 gadu vecumā vispār to varu izdarīt. Un ir sajūta, ka vajag iekniept sev, lai saprast, ka tā ir realitāte. Jo dažus gadus atpakaļ es vēl par to ļoti sapņoju. Jā, uztaisam 4 līnijas. Jā, kāds no priekšējiem droši vien var palīdzēt sakārtot līnijas. Noliek laba, noliek kreisa, noliek. Jā? Praktiski bija tā, ka es iestājos akadēmijā, Jāzepa Vito Latvijas mūzikas akadēmijā. Jā, nostudēju tur 1 gadu un tad bija tā ideja, ka varbūt ka vajadzētu pamēģināt Talsos. Sāku izdomāt nosaukumu, vispār tādas idejas, kas tādas lietiņas par to visu. Un tad viens dienas laikā es uztaisīju afišu. Kanvā vēl pie tam uztaisīju afišu un tādā vienā agrā rītā, jūlijā, es domāju, nu, mēģināsim, iepastošu Facebookā, iepastošu Instagramā un tas aizgāja. Un dejotāji, tā laika vēl nedejotāji, dejot gribētāji pieteicās ļoti daudz un stress man bija milzīgs. Man trīcēja rokas tad, kad es ieliku to postu. Tad, kad mēs vēdzējam, kā viņas neizkustās. Ja viņš nekaļūs šķita zemāk pēkšņi, un augums arī neiet līdzi, vai šito atpakaļ. Savācam? Savācam presītis, jā? Un laba, un kreisā. Otrie, laba, un kreisā, un laba, un kreisā. Aiziet taisnī, laba, un kreisā. Celis, laba, un kreisā, un laba, un sāniņš, un aizmugure. Kaut kā izdevās un piesaistīja tos jaunos dejotājus un ļoti forši aizgāja viss. Dejot gribētāji patiesībā bija ļoti daudz, vēl joprojām ir un man vieta studijā šobrīd vairs nav, jo es nevaru vienkārši apvienot, es nevaru vairākas grupas paņemt, jo es vēl studēju, vēl 4. Pēdējais gads jānostudē un, nu, un tad mēģināsim tā plašāk uztaisīt to visu. Bet dejot gribētāji ļoti daudz un vecāki raksta un zvana un ir grūti atteikt viņiem, bet vienkārši fiziski nav vieta tik daudz dejotājiem, cik ir gribētāji. Pāciemies pirkstos! Kur mums ir rokas? Kur mums ir rokas? Kur mums ir rokas? Un cet. Un vaļa. Un cet. Un vaļa. Un cet. Smukā griezienā atceramies, kas mums kustās visvairāk? Šeit, kakls. Ja, un mēs tiksim līdz tajai diagonālē. Kurš jums ir punktiņš tajā diagonālē? Var pulksteni, var ko vēl? Pulti. Ja, arī kur ir kondicionēta pults. Tu arī varat ņemt kā skatienam punktiņu. Gatavi? Bet pirmie sākumi tie, kas skatās, ja jūs redzat, ka viens aiziet šķībi, bišķi pagaidām. Citādāk jūs viens otram uzskaisīt virsū. Gatavi? 5, 6, 7, un 1, un 2, un 3, un 4, un hop, hop. Rokas stingras, tik, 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 nākamais, hop, tik, hops. Un hops, kuri punktiņš Marta? Marta pazuda jau man. Aiziet, aiziet, griežam. Tad, kad es pirmo reizi atvēru deju studiju, tad bija Covid laiks. Nodarbības notika ārā. Pirmā nodarbības atceros bija stadionā. Un atnākuši gan dejotāji, gan, protams, arī viņa vecāki. Un man ir izprintēti, ielaminēti deju studijas noteikumi. Un katram savs vārdiņš jau uztaisīts. Un es nostājos viņai priekšā, un man sirds ārdās. Bet kaut kā, tad, kad es sapratu, ka tas ir mans, ka man tas ļoti, ļoti patīk, kad es ieslēdu mūziku fonā dejotājiem, tad jau es tā izpūtu gaisu un nomierinājos. 5, 6, 5, 6, parādam. Hop, hop. Savāc, savāc, hop, hop, savāc, savāc. Tas, ka man ir 22 gadi, ir
patiesībā ļoti veiksmīgi, jo ir vieglāk sadarboties ar jauniešiem. Ar bērniem arī, protams, bet tieši ar jauniešiem, jo viņi ir, daži man dejotāji ir kādus 3-4 gadus jaunāki tikai par mani. Un ir veiksmīga tāda komunikācija mums nodarbībās. Viņi mani saprot, es viņus saprotu un ir viegli sadarboties. Pretējs! Ha! Ha! Pa labi! Pa kreisi! Pretējā! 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 Pa labi! Pa kreisi! Pretējā! Pretējā! Es zināju, ka es gribu savā nosaukumā savu burtu, tā kā M burtu, tā kā savus iniciāļus, nu pirmo iniciālu. Un otrs es iedomājos par zvaigzni, kā tas ir, nu, kad deju studijā dejotāji katrs ir sava veida maza, liela zvaigznīte, kuri atnāk un man viņi tikai tā kā jānopulē. Un jā, bija vairākas idejas, es gan viņas neatceros, man kaut kur viņas ir pierakstīts kladē, bet jā, tā ideja par star mix, jo daudzas mazas zvaigznītes, zvaigznīšu mix, un tā mēs te kopā sadzīvojam kā viena liela ģimene. Sākumā mums gāja ļoti grūti. Tas pats sākuma posms, es tajā brīdī, kad es atvēru studijas, neapzinājos, kā tas būs mācīt dejas pilnīgiem iesācējiem, tādi, kas praktiski neviens nav dejojuši agrāk. Bija ļoti grūti, jo es jau sākumā biju uztaisījusi tādus priekš viņiem nedaudz pa sarežģītu horeogrāfijas, nedaudz pa grūtu. Un tad jau es ar laiku sapratu, ka nē, ka ir jāņem nost, ir jāmēģina tā, nu, tādus pamatsoļus mācīt un visu tā no pašiem pamatiņiem. Tādas lietas, kas man jau liekas ļoti pašsaprotams, bet dejotājiem jaunajiem tas ir kaut kas pilnīgi jauns un ļoti sarežģīts. Katrā dejā izskaidroju, kas ir tas, ko skatītājiem ir jāsajūt pēc katras dejas. Un, ja skatītājs sajūt, tad ir pareizs noķerts feelings. Ja nesajūt, tad mums vēl pie tā ir jāstrādā. Un ir vairākas dejas, pie kurām mums vēl ir jāstrādā. Bet ir arī tādas, kas mums uzreiz ir izdevušās. Un lielai grupai tāda viena jaunā vilciena vagonā deja. Ļoti ātri aizgāja, ja skatītājiem patīk un ir pareizā emocija. Un ja noķer to pareizā emociju, tad arī skatītājiem patīk. Tā, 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 vienu. Vienmēr pirms treniņiem esmu labi, ja 15-10 minūtes ātrāk. Šoreiz ir tāds īpašs gadījums, kad es esmu stundu ātrāk. Jo sanāk tā, ka es esmu akadēmijā Rīgā. Un tad ar autobusu braucu atpakaļ uz Talsiem, vadu nodarbības šeit, un tad vakarā atkal braucu atpakaļ uz Rīgu, jo nākamajā dienā, protams, ir atkal akadēmijā jābūt no rīta. Un tā man ikdien tā arī paiet, visu laiku braukājot Talsi, Rīga, Rīga, Talsi, un darbs, akadēmija, arī dažreiz mājas, bet tas tā retāk. Man Talsi patīk, ļoti patīk kā pilsēta. Visu savu dzīvi praktiski esmu šeit uzaugusi un visu laiku esmu šeit bijusi. Un zināju to, ka tā izvēle Talsos nav tik liela, kad būtu iespēja izveidot deju studiju un būtu šis te, cerams tajā laikā, būtu pieprasījums, kad ir dejotāji, kas grib nākt. Un papildus visam šobrīd arī esmu šeit Tautas nama spoguļzālē, kur ir vienkārši izcila zāle. Un, esmu dzirdējusi ļoti daudz komplimentus par to, ka es ielieku kādas storijas ar saviem dejotājiem no šīs zāles. Tad citu deju studiju pedagogi no citām pilsētām saka, ka wow, kur ir tāda skaista zāle. Un, jā, mums Talsos ir. Es varu lepoties ar to. Kopā un hop! Kopā un! Augšā! Es studēju skolotājs dejā un kultūras studijās, ir patiesā tā kā programma, kurā es studēju. Un, jā, es būšu skolotājs, bet papildus, jā, tam visam es arī veidoju pati savas dejas. Vēl joprojām es gatavojos pati sacensībām. Mums tikko bija Lietuvā sacensības, kurās es arī nodejoju. Un jau pēc 2 mēnešiem nepilniem mēs braucam uz pasaules čempionātu Šveicē. Un tur arī es dejošu. Tā kā laikā arī sevis atrodu, nu, cenšos atrast, jo tas man vēl joprojām ļoti, ļoti patīk un es negribu pamest to, ka es pati dejoju. Jā, sporta līnijas es vadu arī papildus laikmetīgai dejai un hiphopam. Sporta līnijas ir individuālais, individuāls darbs pašam ar sevi. Tajā ietilpst dažādi deju stili, čača, valsis, smūts, jeb best coast swing, hip-hopu, show dance, mēs viskaut ko dejojam. Ir vēl daudz dažādi stili, kam mēs ejam cauri.
Un pats uzsvers ir tas, ka dejotāji dejo individuāli. Es ar viņiem katru strādāju atsevišķi. Un tas, ka viņi man dejo grupās, lielākā daļa ir arī mūsdienu dejotāji, kas nāk arī līnijdejās. Grupās ir viens, jo grupā ir jākomunicē, jāsadarbojās, visu laiku jāredz sev blakus esošie. Individuālajās līnijdejās ir tā, ka viņi iemācās būt paši atšķirīgi, katrs pats uz laukuma individuālists tāds. Parādīt sevi, savas emocijas un nepielāgoties citam. Nu jā, sporta līnijdejas mums ir tāds papildus darbiņš, kas ir ļoti, ļoti liels bonus arī tad, kad viņi dejo grupā, jo viņi tad ir tādi pašpārliecinātāki par sevi. Tas nav tā kā mēs dejotu grupā, kā ir tādām sievietēm pieaugušām, kuras dejo līnijdejas, bet sporta līnijdejas atšķirās ar to, ka mēs braucam uz sacensībām. Mums ir tie dažādie stili, un tad ir ļoti daudz dažādu kustību, kas ir papildus jāapgūst. Mēs dejojam līnijās, mums trīs no dejām obligāti ir jāvelk līnijdeju zābaciņi. Un jā, līnijdejas ir vēsturiski radušās arī no sporta dejām. Un bija sporta dejas un pāru dejas, un tad mēs tā kā esam atdalījušies nedaudz, jo līnijdejotājs dejo individuāli. Man pašai ļoti patīk, tāpēc, ka mēs dejojam paši. Man patīk pašai izpausties, man gribas, lai... Ne, protams, ir forši arī dejot grupā, bet ir forši nerēķināties kaut kādā brīdī un nepaļauties uz citu, jo visa atbildība ir uz tevi pašu. Un tu pats esi vainīgs, ja tu esi kaut ko nepareizi izdarījis. Vaino sevi, un tev vairs nav ne uz ko citu, ko uzlikt vainu. Un jā, līnijdejas ir tās, kas man ir patiesībā izaudzinājušas. Izaudzinājušas raksturu, izaudzinājušas nu, tādu kā personību. Sporta līnijdejas ir pirmkārt disciplinējušas ļoti, jo, lai sagatavotos kārtīgi, lai sagatavotos sacensībām, ir ļoti daudz jāiegulda treniņos, ir jāstrādā pašam ar sevi, mājās, ne tikai deju zālē. Protams, arī pašpārliecinātība, jo grupā īsti to varbūt var arī apgūt, bet tas nenāk tik ātri. Līnijdejās tas ir vieglāk, jo tu esi uz laukuma viens pats ar svešiem dejotājiem, svešiem cilvēkiem, un tev ir jābūt pašpārliecinātam par to, ko tu dari, arī ja tu kaut ko jauc. Jebkādā situācijā ir jāzina tas, ko tu dari, un jācenšās parādīt, ka tu visu zini patiesībā, bet galvā varbūt kaut kas arī nav, ko tu neatceries, vai ir melna bilde. Ko es esmu dzirdējuši no citiem dejotājiem ir, ka uz laukumu uziet dejotājs, un viņš tad, kad dejo, viņam ieslēdz tādu melnu bildi, viņš neredz apkārt esošos, viņš neredz skatītājus, neredz tiesnešus, neredz blakus dejojošos. Man ir tā, ka es redzu visus. Es redzu pilnīgi visus skatienus dejā, es redzu tiesnešu kaut kādas tur skatienus, vai ko viņi piefiksē sev lapiņās, vai arī skatītājus es redzu visus, un es zinu, kurā dejā, kurš uz mani ir netā paskatījies, vai tieši otrādi, kuram patika. Un noejot no laukumā, ir forši saprast, kas bija tie cilvēki, kas tiešām skatījās ar prieku, kur bija tie cilvēki, kam īpaši varbūt nepatika vai kuri kaut ko noskauda. Un jā, ir daudz cilvēki, kas saka, ka neredz neko, tad es redzu visu. Nē, man tas vispār netraucē dejot, jo liekas, ka tad es esmu sasaistējā ar skatītāju. Vienalga, kas tur man sēž pretī, bet es maz sajūtu tos cilvēkus, kāda ir tā viņu emocija, vai viņi sajūt deju, vai viņiem nepatīk, vai viņiem ļoti patīk. Un jā, tas man liekas palīdz. Tas, ja es redzu, ka kādam nepatīk, tad ir tāds tieši dubults stimuls dejot. Dubultā tāda vēlme parādīt, ka tomēr es varu vēl labāk, vēl labāk, vēl labāk un izspiest tā kā līdz pašas dejas beigām to savu maksimumu par spīti. Jo, Tā nevar teikt, tas nav forši, bet es esmu spītīga, diezgan. Man ir liels, liels gandarījums par meitenēm, kas dejo pie manis, un tagad jau viņi izbrauc uz pasaules čempionātu kopā ar mani. Jo uz pasaules čempionātu var braukt tikai tie, kuri ir gada laikā bijuši uz trīs starptautiskiem posmiem. Ja šie trīs starptautiskie posmi nav bijuši, tad viņš nav kvalificējies pasaules čempionātam. Šīs te meitenes ir. Un liels prieks man ir par meiteni, kas vispār no nulles sāka dejot pie manis divus gadus atpakaļ. Viņa jau ir bijusi trīs starptautiskos posmos un jau brauks uz pasaules čempionātu.
Līnijas ir starter, Newcom ir novis, intermediate, advanced un star līmenis. Un tad viņa man šobrīd ir otrajā līmenī, kas ir Newcomers. Un turēsim iekšķis, ka viņai viss izdosies un viņa varēs pāriet uz trešo līmeni. Jā, es esmu pēdējā līmenī, star līmenī. Šobrīd Gold federācijā mūs sauc par elite star dejotājiem. Protams, elite star divīzijā vēl joprojām ir ļoti, ļoti daudz konkurentu. Un tāds lielais mērķis vēl joprojām kopš jau tā laika, kad es sasniedzu šo te līmeni, ir tas, ka es varu aizbraukt uz pasaules čempionātu un uzvarēt tajā. Un tas būtu tās lielākais mērķis tuvāko gadu laikā, ko es tiešām vēlētos sasniegt. Un cerams, kaut kad arī to piepildīt. 1, 3, 5, 7, 1, 3, 5, hop! Ir grūti, protams, viņi var apliecināt to, ka nodarbības ir sarežģītas, jo es daudz ko prasu no viņiem, un es neļauju haltūrēt. Ja man gribas, lai ir precīzi, tad arī būs precīzi. Tāpat ir arī ar mani, jo es arī pret sevi esmu diezgan prasīga, tāpat kā pret saviem dejotājiem. Es tā arī vienmēr saku, visiem dejotājiem pie manis nav, es nevaru, es nemāku, es negribu, man nesanāk. Šīs frāzes es negribu dzirdēt šajās nodarbībās, un es neļauju tā teikt. Tas ir gribas spēks. Ir vienkārši disciplīna pirmkārt, un otrkārt dejotājiem vienkārši ir, ja viņam patīk tas, ko viņš dara, viņam ir jāsaņemās, un nav variantu. Parāda, ka tas, kas ir jāizmaina, piemēram, soļos vai pašā dejā kā tādā, un viņi iet labot. Un ja viņi labo, tad jau vairs nav atpakaļ ceļa. Tad ir kārtīgi un uz visiem 100%. Jā, ir bijuši tādi, kas atnāk, pamēģina, saprot, ka līnijas tie agrie rīti ir pārāk grūti, un tad arī atbirst. Bet lielākā daļa visi ir palikuši, un visi dejo smaidīgi un ir parši. Mēģinam nokopēt precīzi tā, kā ir. Mums smūkis līd kājiņa, atverat vaļā. Smūkis līd kājiņa. Otrs, gurns nav šeit. Gurns ir vaļā. Un ko tas nozīmē? Jums kakls arī lido prom. Paskatāmies, vai jūs sevi redzat spogulī. Jā. Un tā, no šitādai te pozīcijai jābūt, tad, kad jūs lecat. Tikai kāja jums nebūs pie grīdas. Kāja jums būs augšā. Un būs leciens, ka jūs smuki atvēzēsieties uz aizmuguri. Ko dara roka? Hop! Viņa lido jums šeit. Daudz izaicinājumus es uzlieku, protams, sev, kā dejotājam, kā horeogrāfam. Meklējot kaut kādas jaunas kustības, kaut kādu jaunu akrobātisku elementu, piemēram, ko mans ķermenis vēl nekad nav izbaudījis un tad censies to iemācīties. Bet papildus tam visam, protams, man ir manas studijas dejotāji, kur es iemācos kaut ko priekš sevis, un tad es to visu uzreiz arī atdodu saviem dejotājiem, cenšos viņiem to iemācīt, un tas arī ir izaicinājums, jo, ja es esmu dejotāja jau ļoti, ļoti ilgus gadus no 2 gadu vecuma, tad mani dejotāji dejo tikai 2 gadus lielākoties, un viņiem iemācīt to pašu, ko es gribu iemācīties, ir izaicinājums. Ir liels izaicinājums, un man patīk ar to darboties, man patīk to darīt. Es domāju, tā pašā nebūtu savā ziņā par konkurenti savai iepriekšējai studijai, kur tu patabīji? Patiesībā nē, jo es jau ļoti no agras bērnības zināju, ka es to gribu. Tas nevienam nebija noslēpums, visi to zināja. Visi zināja, ka tad, kad es pabeigšu vidusskolu Talsos, tad es iešu mācīties uz Jāzepa Vīto Latvijas mūzikas akadēmiju. Tajā laikā es vēl nezināju, vai es iešu uz horeogrāfiem, vai es iešu tā kā deju pedagogu, bet visi zināja, ka es to darīšu. Tas nebija ne dīvaini man, ne dīvaini man šiet apkārtējiem. Tas jau bija tāds diezgan skaidrs lēmums. Hop! Tik, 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 tik. Lielos vilcienos šobrīd manā dzīvē ir tikai studijas akadēmijā un deju studijā un dejas pašai, bet vēl joprojām es daudz ko arī paspēju citu brīvajā laikā darīt. Tāpat kā mēs braucam uz sacensībām, kas arī ir saistīts ar dejām, bet tā tomēr ir ceļošana. Man patīk redzēt citas valstis un būt citur. Covid laiks gan bija tāds laiks, kad to nevarēja darīt un bija tāds tiešām klusums un ļoti, ļoti gribējās. Bet nevarēja. Esam šeit, atkal vēl joprojām saliekti ceļi un savācam sev kopā. Trešais ar smukām vaļā kājām. Tagad tas ir iespējams, ja mēs atkal esam to smuki atsākuši. Jūnijā bijām Spānijas sacensībās, arī izbaudījām visu Spāniju jau 2. gadu pēc kārtas. Tad tagad bija Lietuva, tūlīt būs Šveice. Otriet, parastais ar roku un kāji. Mēs mēģinām attaisīt, cik platu špagatu varam. Un parastais caur zemi, špa,
kā tīņš. Mērķi arī nākamajam gadam jau ir. Un, jā, tāda ceļošana man ļoti, ļoti patīk, bet tādā ikdienišķā dzīvē. Man ļoti patīk mani dzīvnieki. Mēs vēl joprojām ar mani suni dodamies staigāt, pastaigās. Un, Harija spēlējos ar savu kaķi, tas man ļoti patīk. Neesmu es lasītājs vai tamborētājs, adītājs, tad tādas lietas man nepatīk. Vairāk atpūta dabā vai kaut kas tāds aktīvāks. Aktīvāks lietas ir tās, kas man vēl joprojām ļoti patīk. Un, ja ir kāds brīvais laiks, tad es labprāt to daru, lai visu laiku man nav prātā tikai darbs un studijas. Nu, un tagad jums ir jāsanāk tā, ka jums labajā pusē ir tas cilvēks, kurš metīsies pāri. Ir? Visiem ir? Jā. Labi. Tad tagad ir, jā? Ja? Nākamie mani tādi nākotnes sapņi ir vēl joprojām par studiju, bet par studijas telpām, par savas deju studijas telpām, par to, ka ir mums, kā deju studijas tārmiks, sava vietiņa. Un tas būtu tāds vislielākais mērķis šobrīd. Protams, tas vēl ir daudzu gadu jautājums gan jau, jo tas tik ātri nenotiks, bet jā, tādas savas telpas, sava vieta, kur jebkurā laikā es varu iet un varu pati mācīties, trenēties, varu savus dejotājus ņemt, varu viņus, piemēram, individuāli trenēt privātas stundās. Un otra lieta, protams, ir jau ar nākamo gadu centīsimies paplašināties, lai tās grupas mums studijā ir tādas sadalītākas un jā, lai dejotājiem ir lielāka iespēja pieteikties, lai nav tik maz to vietu studijā, ka vienkārši nav fiziski iespēja vairs pieteikties. Tad būtu vairākas grupas, arī pieaugušajiem gribētos, arī galīgi maziem bērniņiem. Un sadalīt šos pašus vecumus plašāk, lai ir tādas lielas grupas, bet sadalīts pa vecuma posmiem, jo ir grūti dejotājiem dejot pirmklasniekam kopā ar pirmklasnieku. Tas ir ļoti grūti. Savā dejotājas karjerā man gribas, tiešām tas ir tas, ko es ļoti, ļoti gribu, ir turpināt dejot, turpināt veidot tās savas horeogrāfijas sev, turpināt dejot sporta līnijas un iespējams sasniegt šo te augstāko, kas ir uzvara elitstāra līmenī. Cerams, ka ar laiku tas izdosies.